Pansionāts Balvi jau otru nedēļu cīnās ar Covid vīrusa izplatību. Šobrīd saslimuši 20 seniori no 179. Simptomi nav no vieglākajie. Ar katru dienu pieaugošais saslimušo skaits lika pieņemt ierobežojumus, informēt tuviniekus un ierobežot apmeklējumu. Mēs slimojam jau otro nedēļu klienti ar augstām temperatūrām, iesnām, kaklu, drudzi. Ir arī tādi radinieki, kas izmantojot aizsardzības līdzekļus, pieņemsim masku, vienreizējus halātus un bahilas, kas aiziet augšā pie saviem radiniekiem. Bet mēs iesakām uz 15 minūtēm, lai tas nav pārāk ilgstoši. Mums ir video opcija, tas ir no iepriekšējiem Covid laikiem. Mēs piedāvājam, pārsvarā to izmanto radinieki, kas ir ārzemēs. Saslimšanas gadījumi novēroti arī citviet valstī, kur arī ieviesti apmeklējuma ierobežojumi. Mums neslimoja daudz un kaut kādi no 40 cilvēkiem 7 bija saslimuši. Un nebija smagi, tās praktiski bija 2-3 dieniņas, un tā viss bija kārtībā ar viņiem. Neļāvam tuviniekiem nākt iekšā telpās, un tikšanās bija viss laukā ārpus iestādes. Un es domāju, ka tas arī nostrādāja, un pārējā ar mums nesaslima. Pagājušo gadu kaut kur vidēji 15-20 klienti mums saslima, bet tad bija tāds vienkāršāks, kad teiksim, kā saslimšana. Šoreiz ir tās temperatūras un ir diezgan pasmagi viens otrs. Apzinot situāciju tieši Latgalē, pašvaldībās nav informēti nec par pansionātiem, nec par citām iestādēm, kur būtu ieviesti ierobežojumi. Lai arī epidemiologiskie noteikumi zaudējuši spēku jau pērnā gada izskaņā, daudz viet piesardzība pret vīrusu joprojām ir. Felčeru punktos – maskas dezinfekcija. Skolās un pirmskolas izglītības iestādēs ir pastiprināta audzēkņu veselības stāvokļa novērošana, telpu vēdināšana, dezinfekcija. Citās publiskās vietās pieejama roku dezinfekcija, apkopējas veids virsmu dezinfekciju. Pansionāti, kur novēroti saslimšanas gadījumi, ir īpaši piesardzīgi, jo citu gadu pieredze bijusi diezgan smaga. Slimoja ne tikai klienti, bet arī darbinieki. Smagākais vilnis bija, protams, visiem pirmais. Tas arī pie mums bija diezgan smagi. Ar visiem ierobežojām, ka mēs bijām vispār iestādi kā tāda ciet. Mums pēdējais, neteiksim, Covid uzliesmojums, bet mums bija tieši pēc vakcīnas. Tas bija 22. gadā. Slimību profilakses un kontroles centra epidemiologiskās uzraudzības dati liecina, ka pozitīvo Covid gadījumu īpatsvars pēdējās nedēļas laikā ir nedaudz mazinājies. Arī stacionēto pacientu skaits Latvijā samazinājies līdz 100 pacientiem. Pērnajā nedēļā konstatēti 4 miršanas gadījumi. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.